Re, viss ēters ir te! Un Glāzgavā šodien ieradusies arī Latvijas jauniešu delegāta apvienoto nāciju organizācijā un lūk viņas teiktais par notiekošo. Es šobrīd esmu Glāzgavā, kopa 26, kur kā Latvijas jauniešu delegāta ANO pārstāv Latvijas jauniešus. Noskaņojums ir diezgan saskringts, jo klimata pārmaiņas ir jauniešiem svarīgākais pilsoniskais un politiskais jautājums, kāds vispār ir. Un ārpus šī te konferenču centra notiek dažādi protesti un gājieni. Gan šodien, gan rīt tādi ir plānoti, un tos izprovocēja valstu vadītāji un dažādu citu augstu līmeņu pārstāvju un lobīstu negana lielas vai ietekmīgas apņemšanās attiecībā pret klimata pārmaiņu novēršanu. Jaunieši grib vairāk, mums tas ir eksistenciāls jautājums, un arī aktīvisti ne tikai ārpus šīta konferenču centra, bet arī šeit pats, tā kā es, sagaida vairāk. Un mēs esam dusmīgi, bet gatavi strādāt pie tā, lai novērstu klimata krīzes tiešām katastrofālās.